Re! Viss ēters ir te! Ceļš pie dzēnieces Māra Zālītes dzimšanas dienas programmas Tā runāja, aktrisei Ilzei Ķuzulēs Krastiņai ir emocionāli atbildīgs. Programmā skanēs dzēja no Zālītes cikla Tā runāja. Tā būs skarbā un ar publicistas talantu afeltītā dzēniece Māra Zālītes. Bet pretī skanēs Kārļa Lāča liriskās melodijas ar mīlestības dzēju. Ilze atklāja, kam viņa tos mīlestības dzējojas rakstējis tā Māra. Es veicu izmeklēšanu, bet visiem maniem jautājumiem netika atbildēts tomēr. Ar mamma aizbildinājies, ne, tas bija ļoti sen. Nu, tas ir jaunībā kaut kad es tā. Bet tos dzejoļus, nu, to, ko viņa man ir iedevusi Māri, nu, jau pirms gadiem, viņa pati bija atlasījusi, kas varētu būt dziesmām. Kas tad ir tā samā ar Zālīti? Tāds cikls ar nosaukumu Tā runāja. Piemēram, Tā runāja gulbis, snobi. Estēti, divdabji divdomīgie un pārējā godātā divkoša publika. Es, banaltāts simbols, dziedu jums savu pēdējo dziesmu. Kārļa Lāča uzrakstītā mūzika ir mīlas romances balstī klavierēm un stīgu kvartetam. 15 skaisti kamermūzikas darbi, kuras vienotā vēstījumā kopā ar dzēju sakārto režisors Dāvis Sīmans. Un dzējas jēgu Ilze Ķuzules Krastiņa izdzied arī dziesmās. Vajag jau kaut ko pastāstīt un kaut kādu dramaturģiju. Tas jau vienmēr man piedienās. Un tas jau, nu, mēs jau arī nepretendējam ar Ilzes tādu līdzdziedamo tādu stāstu. Vairāk tā kā uzklausāmo un padomājamo. Māra Zālīte ambrīno vairākās paudzēs, bet viņas sirdsgudrību un nesību vislabāk zina tuvie. Arī meita aktrise Ilze Ķuzules Krastiņa. Jo lielāks briedums un viedums viņā ir, un tas kļūst aizvien lielāks, tā patiešām ir, jo lielāks bērns viņā parādās. Viņa ir patiesībā dažkārt tik aizkustinoši, bērnišķīgi, un tas ir tik atbruņojoši. Un viņa to dara no visas sirds, un tāda viņa gluži vienkārši ir. Dzēnietes Māras Zālītes 70. Jubilejas koncertprogramma Tā runāja pirmoreiz izskanēs 18. februārī. Dzēnietes dzimšanas dienā mūzikas namā Daila. Ilze Stranga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.